Sestdiena Talsu pilsētā bija veltīta jau 15. Kurzemes dzejas dienai, kurā pulcējās zvejnieki no Tukuma, Saldus, Kuldīgas, Ventspils un Liepājas. Lūk uzlētas spiediens aizskāras ārā. Kurzemes dzejas dienā Talsu iedzīvotāji un viesi bija aicināti apmeklēt dzejas lasījumus pilsētas laukumos lielās ielas garumā. Literāro ceļojumu dzejnieki sāka Talsu centrā un noslēdza pie Talsu novada muzeja. Atvēlētajos pilsētas laukumos dzejnieki reprezentēja savu pilsētu, gan arī pašu un citu autoru sacerētos literāros darbus. Šīs ir 15. Kurzemes dzejas dienas, un es esmu piedalīsies pilnīgi visās, sākot no pašām pirmajām. Un katras ir savādākas, katra ar kaut ko atšķirs, katrs rajons katreiz mēģina izdomāt kaut ko vēl drusku savādāk un ar kaut ko atšķirties. Dzejniece no Tukuma dzejoļus ir sākusi rakstīt jau no 7 gadu vecuma un saka, ka dzejniekam piedalīties dzejas dienā ir kā elpot un dzīvot. Jums arī šodien radās kādi ideja saviem nākamajiem darbiem? Ne, es par to nedomāju. Es atbraucu vienkārši sajust visu to, kas šeit notiek un kā notiek, un atbraucu justies un arī jūtos brīnišķīgi. Kuldīgas dzejas kluba Patskanes dzejnieki, Kurzemes dzejas dienā lasīja kristīgos un laicīgos dzejoļus, kā arī izpildīja mūziku ar pašu sacerētiem dziesmu vārdiem. Savukārt ceļš uz Talsiem iedvesmoja dzejnieci no Kuldīgas uzrakstīt dzejoli par savu dzimto pilsētu. Es dzimu uz Talsos, es talsiniece. Un braucu ciemos pie radiem un staigāju par šīm ielām, bet kaut kā mūs šodien izvadāja, es no jauna saredzēju sajūtu, ka Talss ir uz 9 pakalniem. Un interesanti arī, ka braucot uz Talsiem, man bija iespēja pirmo reizi uzrakstīt dzejoli savai dzimtajai pilsētai. Un arī dzejolies minēja 9 pakalns. Man bija liels prieks, jo visur tie 9 pakalni asociējās un arī uz kartiņām, ko mums iedeva organizatori, tur bija 9 pakalni. Un tad mēs dzirdējām, kad ir Talsu piensaimniekam sieru 9 pakalni, kas ir logo. Ja kā Talsi plaukst un zeļ, man liels prieks šeit atrasties un zejā dalīties. Par iedzīvotāju aktivitāti dzejniekiem ir dažādas domas. Lai gan viņi Talsos jutās labi un gaidīt, tomēr cerēja uz lielāku klausītāju pulku. Kā jūs domājat, vai šodien cilvēki ir atsaucīgi? Ļoti, ļoti. Gan laiks ir ārkārtīgi saulēns, gan cilvēki ar lielu tādu mīlestību, jo jau no rīta, kad sabraucām kopā visi, nu tādas starojošas saules satikās no rīta. Tiešām, tā mīlestība pilnīgi uzšķīlās. Ar prieku visi satikās. Būtībā es redzu, ka laikam iedzīvotāji varētu būt vairāk, izrādīt vairāk. Tas varbūt labs laiks mums par plusu, klausītājiem par mīnusu. Varbūt pārāk maz reklāmas, bet vai tiešām dzeja nav cienīta, mīlēta? Nu tad labi, kad mēs to darām, mēs ceram, ka nākamā gadā būs vairāk klausītāju. Dzejas dienas pasākumā sastaptie pilsētas iedzīvotāji atzina, ka Talsu dzejnieki viņiem ir pazīstami, bet satikt dzejniekus no citiem Latvijas novadiem un klausīties vēl nedzirdētu dzeju vienmēr ir interesanti un noderīgi. Es domāju, ka ļoti rūpīgi arī bija gatavojušies, ļoti interesanti tie krēsli sarkanie, ko noliek tur. Ja teiksim, katram tam rajonam es tā pūlī stāvot dzirdēju, ka tur cilvēki ar par to tā jūsmoju. Kāda ir jūsu pirmie iespaidi par šo dzejas dienu? Man labi spīja. Es to kādu braucu, zinat, mums bija pasaka un sabilē, viss klubiņi no Talsu novada bija. Es skrēju un uz Talsi dzejas svētkam. Iedzīvotāji regulāri apmeklē dzejas dienai veltītos pasākumus, taču arī viņi secināja, ka apmeklētāju skaits varēja būt lielāks. Ni pirmā reize atmeklē, eta trešā reize dzejas svētku es atmeklē. Es paldies visam talsniekam. Mums pulka visāds pasākums ir, i danči ir, i dzejas svētks ir, i es apmierināts. Nu, žēl godīgi sakot, ka tik maz cilvēkam interesē talsniekiem. Es domāju, paklausīties, kas notiek citos rajonos, ja kādi tur ir dzejnieki un ko rakst. Nu. Emociju un iespaidu pārpilni, dzejnieki novēla iemīlēt savu pilsētu un saglabāt kultūras mantojumu. Ko jūs novēlētu Talsu pilsētas un Talsu novada iedzīvotājiem? Saglabāt to milzīgo siltuma dzirksti, kas ir. Kādu maija lauku mani no sevis
nes, jo man jau šķiet, viņi vispār ir cilvēks, kurš nepārtraukt vērdu un vārās kā tāds katliņš. Viņai visu laiku kaut kas top. Un viss, kas, ko talsinieki vienkārši veido, mēs braucam ar tādu mierīgu pārliecību, ka neatkarīgi kādreiz no laika apstākļiem, kāda būs dzejas dienās. Bet tas, ko veido talsinieki, tas vienmēr būs labi. Iemīlēt savu pilsētu vairāk, novērtēt to, apmeklēt vairāk pasākumus, jo no malas atbraucot tiešām ir liels prieks par to skaistumu, kas ir šeit. Dzejnieki no dažādiem Kurzemes novadiem izmantos gūtos iespaidus un radošās idejas savos nākamajos literārajos darbos, lai varētu ar tiem dalīties jau nākamajā tikšanās reizē. Eva Jurčenko, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.